Sveiciens futbola draugiem un futbola bumbu kārtējā epizode. Turpinam runāt par virslīgu, par Latvijas futbolu. Un pirmkārt jau stāv pāri visam Valmiera kungi. Es Arkadijs Birjuks, Jurijs Žigājevs, Edmunds Novickis kopā ar jums tuvākās stundas laikā būsim. Tiešām daudz runāsim par Valmieru šoreiz. Labrīt, labdien, labvakar, kāds skatās. Mēs skatāmies no rīta un skatos uz jūsu sejām. Mazliet saguruši, vai mēs visi izskatāmies, ne? Mēs esam drusku saguruši, bet ne Valmiera. Un daudzi saka, ka Valmiera sagurs vēl varbūt sezonas vidū vai kaut kur tuvāk rudenim, ka šobrīd viņi skrien kā traki, un viņos nav nekādus nemazāko pazīmi, ka viņi būtu gatavi apstāties. Un patiešām tas, ko mēs ar Arkādiju esot stadionā klātienē redzējām Valmiera pret Rīgu, nu, tas lika sacelties stāvus matiem, tas bija traks futbols. Par to spēli, es domāju, mēs parunāsim, bet par šito izturēs vai neizturēs. Es arī tā domāju, ka tādā tempā tiešām neizturēs. Un, ja mēs paskatāmies atpakaļ uz Tamaza Pertija vadītajām komandām, tad grūti noticēt, ka izturēs. Jo tur, kur Tamas pirmkārt fiziski ļoti, ļoti izēdās tā komanda uz beigām, un plus visādi konfliktiņi sākās, redzēsim, kā šogad būs. No cits puses, nu, ir pagājuši tomēr 6 gadi kopš Tamazas konto 2015. Gadā. Jā, pēc tam arī vēl ir piemēri, bet tomēr daļa secinājumi ir izdarīti. Un mēs varam tiešām šodien pacelt to tematu, lielo tematu, kas noteikti ir jau arī apspriežams līdzjūtēs starpā, mediju starpā vai Valmieru. Mēs varam nopietni saukt par pretendentu uz titulu. Jo agrāk mēs tomēr runājām, arī pirms sezonas vairāk runājām par trīnieku, tiks vai netiks. Tiks klāt Rīgas klubiem vai ne, bet tagad pirmajā aplī abus Rīgas klubus Valmiera apspēlēja, un vai tiešām mēs varam viņus uzskatīt kā pretendentus uz titulu? Es domāju, ka 100% varam uzskatīt kaut vai tā viena vienkāršā iemesla dēļ, ka kamēr nav noticis vasaras transferu periods, mēs vispār nedrīkstam norakstīt komandu, kas atrodas tabulas pirmajā vietā, jo Valmierai finanšu resursi, kā zināms vai kā mēs drīzāk jūtam, tur ir. Un ja viņi jūtīs, ka var pacīnīties par pirmo vietu, vasarā var piebraukt vēl jauna brigāde, bet arī šo sastāvu mēs redzam, Valmiera ir konkurētspējīga, varbūt tas soliņš nav tāds čempionu soliņš, tik garš, vismaz treneri Valmieras neizmanto to soliņu un neuzticas īsti līdz šim, spēlē viens un tas pats pamatsastāvs vai pareizāk sakot kodols. Un vēl remarka par iepriekšējo tēmu, par to Tamaza komandām rudenī arī tomēr teikšu, ka kaut kādas mācības ir gūtas. Pirmkārt, pagājušajā gadā, kad Valmiera pirmoreiz izcīnīja bronzu, es neteiktu, ka viņiem bija zemāks sniegums. Jā, tur bija pāris nepatīkami zaudējumi, bet tieši skriešanas ziņā, manuprāt, viņi turēja arī sezonas beigas labā līmenī. Otrakārt, Rivo Lakučs, tāds arī labs arguments, varbūt palīdzība Tamazam un jaunas smadzenes, jaunas zināšanas šajā lauciņā. Un plus vēl ir arī runāju ar Jurģi Kalnu, viņam arī ir jau par to viņi domā, viņi ir stāsta par to, ka ir sezonas vidū, nevis sezonas vidū, bet tagad vēl pēc 4 spēlēm diezgan liels pārtraukums, kur varēs arī, tā teikt, restartu uztaisīt šajā ziņā, lielikt jaunas pamatus. Tā kā Valmierā par to domā, vai izdosies, tas ir cits jautājums, bet pretendents uz titulu viņi šobrīd izskatās, ka ir pārliecinoši, jā. Izskanēja atkal uzvārds Lakuču un daudz runāju, kad par fizisko sagatavotību ar to saista, bet es nekad dzīvē nenoticēšu, ka Tamas Pertija atdeva visu to fiziskās sagatavošanas tēmu, teiksim tā, Ivo Lakučam, un esmu pārliecināts, ka Ivo Lakučs ir vairāk varbūt par kaut kādiem recovery, core treniņiem, bet to skriešanas visādus tos, nu kā teikt, fizisko bāzi, es esmu pārliecināts, ka Tamas Pertija pats to visu dara. Lielā tēma arī, protams, Valmieras spēle pret Rīga FC. Tagad sākam skatīties moments, entos moments, kuri bijuši Valmierai tajā spēlē. Lai gan daudzi saka, ka spēle bija ļoti skatāma, aizraujoša, bet otrais puslaiks tas pārsvarā bija stāsts par to, kā Valmiera neizmanto savus iespējas, kā neizmanto pretinieka kļūdas. Un tiešām brīdī man sāka likties, nu kā tā var, brīžiem tiešām bija nevisai patīkami vērot to, ka spēles rezultāts nav atbalstošs tai gaitai, jo pēc spēles gaitas Valmierai bija jāizcīna diezgan pārliecinošu uzvaru. Es teiktu, ka pat Celtic, Glasgow Celtic tā nevazāja Rīgu, kā to darīja Valmiera šajā spēlē, un izskatījās, ka tieši fiziskajā ziņā nu, ir liela atšķirība starp komandām, jo
ja mēs paskatāmies, nu vai tad Riga FC ir tik slikti vāji spēlētāji, nu ne, taču tur CV vienkārši, manuprāt, šajā brīdī, tas jau varēja, to varēja just spēlē pret RFS, bet vēl vairāk to varēja sajust Valmierā. Bedrīte, nezinu, ir dzirdēts, ka viņiem tur ir daudz treniņu, ka viņi ir uz tāda saguruma fona. Priekš kam tas ir jautājums. Un šobrīd fiziski Rīga izskatās tiešām ļoti bēdīgi. Nu, es varbūt par fizisko tik daudz nesaprotu, neredzu to, man vairāk krīt acīs, ka kopumā neredzu savstarpēju ķīmiju komandas spēlētājiem, jo tur ir labi futbolisti. Es nesaprotu, kāpēc Ramos un Velozu, divi Baltkrievijas čempionāta vadošie spēlētāji, kur var redzēt ar neapbruņotu aci, ka viņi ir lieli monstri, bet ka viņiem neiet tā spēle tieši Rīgas sastāvā, neiet saspēle ar pārējiem komandas biedriem. Tāpat treneris, manuprāt, pagaidām nerāda savas spējas. Un, nu, šādā vairāk futbolu ziņā, man liekas, ir lielas problēmas. Un varbūt kaut kur viņus maldināja tas sezonas labais sākums, uzvaras Kurzemē divas, pratīt kā citu gadu stipram komandām, un tad pamatīgs kritums un trūks pašadevis, kas arī krīt acīs un tādas īstas pārdomas. Es biju pārsteigts Valmierā, ka es atcerējos uzreiz, kad jūs futbola bumbās runājāt, atcerieties par Liepāju, ka viņi būs dusmīgi pēc RFS spēles. Es neatceros, pret Valmieru viņu spēlē. Jā. Jā, būs super motivētiem, un es to pašu es domāju, ka Rīga, nu kā Rīgai mēs zinām, tur vadība uzreiz pēc pirmajām neveiksmēm sākās spiediens un tā tālāk. Bet Valmierā, nu pirmajā puslaikā daudz maz uz abiem vārtiem spēle bija. Daudz maz, bet otrais puslaiks vispār bija vienos vārtos. Bet Valmiera arī bija dusmīga pēc Hanzas un pēc Neišķirta par metu, tikai izrādījās, ka Valmierai tā niknuma ir daudz vairāk sakrājies nekā Rīga. Un spēkā arī. Viens elements, par ko jārunā vēl Valmieras sakarā, pirms mēs pāriesim pie Rīga neveiksmes, tas arī ir liels temats, bet Valmieras tematā viena sastāvdaļa, ko Edmunds jau pieminēja, Jurģis Kalns sezonas laikā ir iekļāvies treneru kolektīvā, treneru štābā. Par to, kam un kāpēc tas notika tieši šobrīd, Tamas Pērti atbildēja pēcspēles preses konferencē, to tagad paklausāmies un turpinām. Я считаю, что его приход к нашу команду, наш штаб, это очень большой плюс для нас всех, потому что новое зрение, новый взгляд, со стороны он знает нашу команду, и во время игры очень хороший подсказ идет и от Гатиса Калнича, и от Юргиса. У нас очень хороший штаб собирается, те люди, которые мы договорились, что свои обязанности все должны делать хорошо. Мы друг друга не мешаем, мы наоборот друг друга помогаем. Вот. А с его приходом я стал еще богаче в плане того, что вовремя игры идет, опять же, такие нужные подсказы. И этот подсказ даже сегодня со своим штабом, эти подсказы были очень-очень нужные, да, для меня. Потому что когда я горю, и я вся игре, я могу ошибку совершить, например, то же самое замена или там перестановка или что-то еще. Мне нужны сзади умные люди, которые подсказывают. И Юргис, а Денис, который я очень хорошо и очень доволен с тем, что этот парень в нашем штабе. Человек там сидел без работы и никому не нужен был. И почему нет? А, то есть я вообще поражен, почему он без работы остался. Потому что в Латвии не так много хороших специалистов, чтобы Юргис Канс был без работы. Может, он претензионный где-то там не захотел в каких-то командах. Но можно сказать, что мы его перехватили. Мы вообще очень сильно так делаем, когда люди где-то не нужны, а мы понимаем, что они профессиональные, мы берем. И 90% не ошибаемся. 10% ошибаемся. Все, как все люди ошибаются, но... В этот раз я 100% уверен, что это не ошибка, а усиление. Dzirdējāt Tamazu Pērti, es sacīto, tas bija tieši pēc uzvaras pār Rīga. Mūsu Futbola Bumba YouTube kanālā pavisam drīz būs arī intervija ar Jurģi Kalnu, kur arī viņa versija, viņa stāstījums par to, kā viņš iepazinās ar Tamazu, izrādās, lai cik būtu maza Latvija, tad... Salīdzinoši nesam viņi tikai tā privāti un ciešāk sapazinās, un Tamas ir priecīgs, ka viņam pievienojas vēl viens labs palīgs.
Mums bija joks savstarpējais, ka tas notika tieši pēc mača starp Liepāju un Valmieru, kur Jurģis Kalns arī ļoti slavē pamaza Pērtijas sniegumu un komandas sniegumu kā tādu, bet iespējams tiešām tā bija tikai sakritība, jebkurā gadījumā plašāks treneru štābs Valmierai, pieminējam Ivo Lakuču, Gati Kalni, Jurģi Kalnu, tagad arī Jābin, un, protams, arī ar vārdsargiem nopietnis darbs notiek, jo tur arī nopietna izvēle. Pagaidām Rihards Matrevits ir numur viens vismaz šobrīd, daļai pateicoties limitam, bet daļai tamdēļ, ka arī ar viņu vārtos komanda nezaudē un turpina krāt punktus un krāt pārliecību. Starp citu, statistikas portālā Instat, ko daži mīl, daži nemīl, es ļoti mīlu, tur ir tādā sadaļa vārdsargiem tieši super saves. Tas nozīmē, nu, kad vārdsargs ir nevis vienkārši tādu darba bumbu paņēmis, bet kaut kur komandu paglābis. Nu, tad Rihardam Matrevicim, jā, izskatās faktūra laba, stabils, liels, bet viņam šajās trijās spēlēs kopš viņš sargājas vārdus, un tie pretinieki bija Liepāja, nu, arī Meta, arī Riga, viņam nav neviena super save. Tas parāda arī, kā Liepā, kā Valmiera spēlē kopumā, kā arī neļauj pretiniekam neko daudz izveidot. Un mēs joprojām gaidām, Matrevics var vai nevar kaut ko parādīt, jo pagaidām viņa komandas biedri nedod šādu iespēju. Ļoti laba aizsardzība. Ja, kurš tavu domājas, likās, tur jaunieši, spēlētāji, kurus mēs nepazīstam, nav tur tāds kāds balsts, tāds Vitalijs Godinskis, Valmieras sakarē, būtu labs tāds savīdzinājums, pieredzējušais labvietas. Ar kādi ir šajā spēlē, varēja redzēt, ka viens no līderiem gan emocionāli, gan tā ar žestiem bija Dava. Viņš arī ir viens no vecākajiem, laikam, komandā, cik es saprotu, un var just, ka viņš ir tāda viena no galvenajām figūrām aizsardzībā un arī kvalitāte arī no sākuma nevarēja saprast pirmās tur spēles, bet šobrīd izskatās, ka tāds īsts līderis viņiem. Lieku reizi pareklamējot mūsu sporta centrs Čaļu veidotā simboliskās izlases, tad runājot par Valmiera Rīgas spēli, nu vismaz man personīgi davā, tas bija uzreiz dzelžēni pirmā izvēle par pārējiem, mēs tur sākām domāt, protams, ka Krollis arī savās atslēgas epizodēs nopelnie pendeli, guva svarīgos izšķirošos vārtus, bet nu, tādas visas spēles garumā ar savu kvalitatīvo sniegumu izcēlās tieši šīs centra aizsardzības. Viņam divas smūgas rezultatīvas piespēles šos zonu, viena Arturam Karašauskam, otra sanāca Kamilo Mēnam, kolumbietam. Dažreiz ar ironiju vienkārši teikos, ka šis aizsargs nevienmēr var būt 100% stabils visam maču garumā. Viņš izdara vienu super labu lietu un pēc tam kaut ko ļoti super sliktu. Arī šajā pašā mačā pret Rīgu bija ļoti, ļoti agresīvs izklupiens, kas beidzās ar dzeltno kartīti kaut kur pēc tam galotnē varēja arī tikt pie otrās. Daudz notikumu, daudz stāstu tieši par un apu Valmiera Rīga maču. Vai ir vēl kas piebilstams par Valmieru? Es tikai pateikšu, ka tur daudz cilvēku vēl ir komandas sastāvā, kuri netiek laukumā, kuri ir lasaretē. Jorginho, Jorge Teixeira, Portugāls, kurš labi iepazīts iepriekšējās divās sezonās vēl ar traumēts, un kad viņš atgriezīsies, tad tur vēl priekšā būs Doi tāds bija, atcerieties, viņam labs. Arī traumēts ir līdz. Un tas arī būs tāds pārbaudījums Tamazam, kā to visu samanedžēt, jo visi tie spēlētāji, principā ir pamatsastāva spēlētāji, var just, ka Eriks līdz galam nav laimīgs ar savu lomu, un nu, tā ir vesela tāda, nezinu, māksla, trenera māksla, lai visi būtu apmierināti. Protams, tas ir ļoti grūti izdarāms, bet, kad visi atgriezīsies, būs vēl grūtāk. Es varbūt vēl pieskaršos vēl vienai ar tiešā veidā ar futbolu nesaistītai tēmi, arī ar Jurģi Kalnu to drusku pārunājām, līdzutēju faktors, jo, lai kā tas jocīgi neskanētu, ir ierobežojumi līdzutēju nedrīkst atrasties tribīnēs, bet es atļaušos apgalvot tā, ka Valmiera ir vienīgā komanda virslīgā, kurai ir pārliecinoši mājas spēļu priekšrocības faktors. Varbūt vēl meta arī tur tuvu, bet tur līdzutēji, diemžēl, bet tas žogs nav tik tuvu laukumam, tur, kur metas līdzutēji atrodas aiz vārtiem, tur ir vairāki 10 metru. Valmierē viss notiek ļoti, ļoti blakus, un tas, kas arī notika spēlē par Trīga, manuprāt, gan pretiniekiem viņi traucēja, vai vismaz centās to darīt, gan, protams, arī atbalstīja savējos. Bezmaksas konsultācija Liepāja Rīgai un RFS. Rakstam vēstuli un prasam, lai no žoga Valmieras fanus dzen projām, jo tas nav godīgi, tas nav fair play. Pasanāk, jo viņam ir priekšrocība, citiem šādas priekšrocības nav. Protams, te var runāt ne tikai par to, ka žogs ir tuvu, bet arī par pašu līdzutēju mīlestību par savu komandu.
arī te mēs varam runāt, jo Jūrmalas Spartaks spēlē, jo, teiksim, Tukumā, tur arī ir visas iespējas atbalstīt, atrasties es tūk žodas. Es taču jokoju, Valmiera stāv pāri visam tabulā skatītājos šogad, un futbola kvalitāte pagaidām arī, laikam, Valmierai ir numur viens, tas taču jāatzīst. Jā, statistika arī pavisam vienkārša. Valmiera un Mete ir divas vienīgās komandas šozonu, kas spēlējot savā laukumā, nekad vēl nav zaudējuši, nu, tieši šīs sezonas kontekstā. Rīga ir zaudējusi savās mājās pret RFS 0-3, pēc tam sekoja 1-2 pret Valmieru, pirmo reizi kopš 2018. Gada, neskaitīsim tehnisko zaudējumu pagājušajā gadā, Rīga ir zaudējusi divas spēles pēc kārtas virslīgā. Kas notiek? Uzreiz skatāmies, kurš ir treneris un cik ilgi viņš vēl tur būs, un paklausāmies, ko Denis Laktionovs teica pēc spēles pret Valmieru, pavisam īss un maz runīgs viņš bija. Комментарий один. Поздравляем команду, домашнюю команду, да. Она сегодня заслуженно победила. Они сегодня, наверное, больше хотели выиграть. Я считаю, что результат закономерен. Да, конечно, я с вами полностью согласен, что две игры мы сыграли ниже своего уровня. Я с себя ответственность снимаю. Так что я полностью с вами согласен, что мы должны играть намного лучше, намного увереннее. Вот. И сегодняшняя игра показала, что если соперник хочет играть, да, хочет доминировать, хочет владеть инициативой, сегодня вот домашняя команда она нам показала, как надо играть в футбол. Vairāki futbola eksperti, nu, atļaušos par sevi, par tādu nosaukt arī Žiga, to teica, ka pēc zaudējuma Valmierā nu, jānotiek brīnumam, lai Laktionovs paliktu savā amatā, zinot Rīga vadības attieksmi un nostāja šādos jautājumos un šādos brīžos. Bet šajā brīdī, kad mēs vēl ierakstām raidījumu, un kad līdz Rīga spēlēja, nākamajai spēlēja savā laukumā paliek vairs tikai divas dienas, ir klusums, tiesa gan tas arī neko var nenozīmēt, jo treneru ziņā Rīga īpaši neizraujas ar paziņojumiem, tur ar kādīs laikam atgādina, ka nemaz nav izziņots Laktionovs kā galvenais treneris joprojām, bet zināms, ka ilgāku laiku viņš strādā, bet pagaidām klusums, pagaidām iespējams viņš tomēr turpinās savu darbu. Ar kādīs pareizi saka, nevar atlaist to, kurš nav pieņems darbā, tāpēc, bet principā bez nekādiem insaidiem, tur kaut kādiem lieliem, man liekas, ka tur jau viss ir izlemts pa lielam. Vienkārši laika jautājums, kas viņa vietā, jo, cik saprotu, Koņova veselību šobrīd neatļauj tā pilnvērtīgi strādāt. Un es domāju, ka par tiem komentāriem, nu, pēc pirmās preses konferences pret derbiju, man likās, nu, labi, tā ir pirmā reize, kad mēs iepazinājāmies ar viņu, ļoti nepārliecinošas atbildes, ļoti nepārliecinošas uzvedība tāda, nu, man, es biju pārsteigts, jo cilvēks ir spēlējis ārzemēs, nu, tāda sajūta, ka no kameras bail vai vēl kaut kas, nu, ļoti tā, man, bet tagad es redzu, ka arī pēc otrās spēles tas pats nerunīgs, nepārliecināts, nezinu, vai viņš jau jūt, ka kaut kas ir beidzies viņam viss, vai arī tā ir vienkārši viņam tāda, nezinu, uzvedība. Nu, atceriesimies Oļigu Konnovu pagājušās sezonas trenerī, viņš arī preses konferencēs bija ļoti nepārliecināts daļai, tā ir tā trauma, kas viņam nāk no Krievijas un no Maskavas Spartaka vadīšanas, tāpēc tas nav varbūt līdz galam 100% arguments, kas apliecina, bet nu pat ir Rīga spēle, ko jau pieminējām, tā saspēle, ka ir 11 spēlētāji laukumā un mēs neredzam pagaidām tur komandu, schēmu, taktiku. Un arī pēc spēlēm abās reizēs treneris neminēja īsti nevienu spēlētāju, ko, kā viņš izcēlās, ka viņš palīdzēja vai nepalīdzēja, vienkārši atzina, ka mēs kā komanda nospēlējam slikti. Vēl viena detaļa, ka manuprāt Laktionovs ir vienīgais treneris, kurš vienmēr piekrīt žurnālistu jautājumiem, viņš vienmēr saka, jā, jums taisnība, mēs bijām tā, mums bija tā, jums taisnība, piemēram, Andris Rihards, ja pat tur ar papīrīti un faktiem nāks, viņš vienalga izdomās, ka viņam ir taisnība un ka mēs neko nesaprotam. Tā kā tas arī tāds interesanta detaļa.
Labi, Andris Rihards virslīgā pavada 10. gadu, starp citu, jā, salīdzinot tieši Kononovu un Laktionovu presas konferencēs abi divi vienlīdz tādi, ja nu bailīgi, piesardzīgi, kautrīgi. Nu, Laktionovam arī jāatzīst, ka viņam bija divi zaudējumi, kad viņš piedalās presas konferencēs, ļoti nepatīkami zaudējumi, un šādās reizēs, nu, treneri mēdz šādi vienkārši atgaiņāties, mēģināt ķeksīšu pēc to presumi, Vesas konferenciju novadīt, ne, bet piedalīties un aiziet projām, vienkārši neko nepasakot. Bet spēles laikā, starp citu, es tieši atzīmēju to ar plusu zīmi Laktionovu, pagaidām rezultāta nav, bet ja Kononovs vienkārši šādas stāvot novēro visu un neko nesaka, tad Laktionovs ļoti aktīvi ir tiešām spēles laikā, pasaules spēlētāji pie sevis, diezgan agresīvi arī tā ķermeņa valoda, arī uz tiesnešiem uzbļauja, viņš patiešām iesaistās spēlē. Šādā ziņā viņš man pat labāk patīk nekā Kononovs, bet no rezultāts pagaidām absolūti nekāds. Nu jau sagaidām neizbēgamo un treneru maiņu, tad varam arī paskatīties tabulu, cik reizes trenerus ir mainījusi Rīga pēdējo sezonu laikā. Tāds divi ar pusi, tāds vidējais rādītājs, tāpēc treneru maiņu tiešām varam sagaidīt un pat nevienu vienu, bet pieņemums tāds scenārijs, ka līdz izlašu pārtraukumam komanda nostrādā tādā režīmā, kāda ir šobrīd, jo tomēr spēles būs tagad ir intensīvāks grafiks, drīzāk būs 6-7 spēles katrai komandai maijā, un tas ir iemesls, kāpēc varbūt vēl Rīga nemeklēs jaunu treneri tieši tagad, tieši šobrīd, līdz garākai pauzei. Ja tomēr Laktionovs dosies prom, kā tu Žiga domā, vai nav iespējams, ka komandu ilgstošāk, nevis tikai tāds pārējais posms, bet ilgstošāk vada Kristaps Blanks, protams, kā ar direktoru, tur palīdzību, kaut kādu tur bakstīšanu, bet šādā formātā bez kaut kāda trenera no malas jauna. Man liekas, ka diez vai zinot, nevis tāpēc, ka Kristaps tur nezinu, nesaprot vai netiks galā, bet vienkārši zinot, kā tas Rīgā notiek, nu... Tur arī Koņevs nebūs līdz sezonas beigām. Tas vienkārši tādi laika, kā saka, aizvietotāji. Es esmu pārliecināts, ka meklēs atkal, meklēs ārzemnieku, meklēs visdrīzāk kādu Krievijā ar labu CV, jo tā ir Riga. Nu, man tādas domas. Jā, tu kad jādomā, kurš tur Krievijā? Es sāku domāt par tādu lietu, ja jau RFS nu, nosacīti zoka no Rīga spēlētājs, varbūt arī agri vai vēlu sāks arī treneris staigāt turpu šurpu, bet nenāk prātā neviens reāls variants, ko Rīga varētu paņemt no RFS bijušajiem treneriem, jo Valdam Dambrauskam viss Bulgārijā lieliski izcili. Dambrauskam miljonu iedod. Samaksāt viņi var, bet es domāju, ka šajā brīdī valsts par lielu naudu neies uz Rīgu. Var samaksāt Daugavpilī un izpirkt Andreju Kaļiņinu. Šāds tas būtu pavērsiens. Jā, bijušais RFS treneris. Pie RFS arī pamazām pārējiem. RFS nedēļas vidū bija treniņu spēle, bet izrādās diezgan daudz tur piedzīvojumi. Bija tīpaši otrajā puslaikā. Žiga, kas notiek ar Žigu? Žiga Lipušķeks un Elvis Tuglis centra aizsargu duets otrajā puslaikā ļāva iesist divus, varēja pat vēl vairāk iesist komandā ar nosaukumu pagaidām vēl Noa. Komanda vecijos Kontau Kreklos spēlē, nu, vismaz pēc tām krāsām. Krekli jau jauni. Pēdējās 30 minūtes un bija sajūta, ka vienkārši visa RFS komanda spēlē, kā futbolisti saka, izgāja spēlēt ar cigareti. Nu, vispār varēja just, ka nav, kad pēc ceturtiem vārtiem, ka viņi saprot, ka nekas te var nekas vairs nevar notikt. Un tās maiņas vēl daudzās viss to zīmējumu salauž, plus emociju nav iepriekšējā. Nu, bet skatīties uz to bija diezgan, jā, nepatīkami. Un tas pāris Stuglis Žiga, viņi arī pret RFS, ja es nemaldos, kopā spēlēja pēc tiem, jā, pēc tā atgadījuma ar... Jā, pret metu, jā. Bez zubu, jā, Vitālijam bija pauze, un tad man šobrīd rodas jautājums vai doma, ka, nu, tiešām tā aizsardzība RFS ļoti ir atkarīga no Vitālija, jo pirmā puslaikā skaidrs, ka motivācija bija cita visai komandai, Vitāliju nomainīja, izgāja Žiga. Skaidrs, ka Stuglim nav ērti spēlēt labā centrā aizsarga pozīcijā, jo zem kreisās kājas, nu, sapratāt. Bet, nu, tik un tā, viņi divatā, tas tāds, manuprāt, visi goli ielaisti, kad Stuglis un Žiga kopā spēlē, nevis Vitālijs. Jā, divi kreiļi, bet jāatzīst arī, ja tā pavisam ar vēsu
No, vēsu prātu paskatās, nu, tie abi divi ielais, tie vārti tomēr bija izteikti pretuzbrukumi, kad, nezinu, tur griez nav vienkārši iemeta bumbu brīvajā zonā un Vaurisa vienkārši noskrēja savu pretspēlētāju, tas nebija kaut kāds tur spiediena rezultāts vai, nezinu, pozicionāls uzbrukums, līdz ar ko arī mēs pārāk lielu uzmanību tam nepievērsīsim, bet pēcgarša, jā, pēcgarša palika ļoti slikta pēc tās. Bet tur jau tā lieta, kad pretuzbrukumi, tur vienkārši, ja tev ir koncentrācija, ja tu esi viss spēlē, tu vienkārši 3 metrus nosēdies agrāk un sagaidi nevis Žigam un Stugam jāskrienās ar Norisu. Esmu pārliecināts, ka viņi visi to saprot, vienkārši viņiem nebija koncentrācijas un viss. Kā vispār tagad uztvert komandām spēles pret Noa, pret komandu, kas vēl nav saspēlējusies un kurai vēl pāris nedēļas vismaz uz to paies? Un arī, protams, juridiskā situācija, ko lieku reiz nepieminēsim, kā noskaņoties, ko darīt, tas ir jautājums, kas ir šobrīd arī ne tikai par to, kuri spēlētāji dodas laukumā un ar kādu noskaņojumu, bet tā kā treneri rotē un ko izmantot, ko darbējās. Paskatāmies, mēs sastāvu, nu, tur no tādiem, teiksim, godīgi pasažieriem, tur bija vārdsargs, nu, kas, es saprotu, ikdienā netrenējās vai trenējās kā amatieris. Pārējie, kas viņiem ir opija, kā Tamas saka, opija, kurš var redzēt, ka nav formā, bet pieredze ir kramēns, kurš grib, es domāju, vienkārši to spēles laiku dabūt un cenšās Alans izlases spēlētājs Griaznovs, pa labi, kas viņiem tur bija Kuzmins. Okay, nu, tur ir, nav tā, ka tu tur iziesi tagad un domāju, ka tagad ar laiku arī jauni spēlētāji atbrauks, tā kā tur nebūs nekāda viegla pastaiga, ja vien tur kaut kādas nesāksies melnā spēlītis. Es nezinu, kāpēc tur kaut kā īpaši jānoskaņojas, jo nu, tie punkti beigās visiem var dārgi maksāt, ja tu nenoskaņojies pret no. Nu, es tomēr gribētu piebilst šo juridisko niansi, ar kādu es teicu, nerunāsim par to, bet Mārim Verpakovskim varbūt ir labāks insights nekā mums. Man, teiksim, nav saprašanas, cik lielas izredzes no ir nospēlētais sezonas beigām. Tad Māris, diskutējot sociālajā tīklā Twitterī, viņš uzrakstīja, ka visdrīzāk tomēr tas kas noslēdzošais lēmums būs par sliktu no un komanda atkal varētu izlidot ārā. Tas ir viņa, teiksim, tāds skatījums, viņa versija. Līdz ar ko šie rezultāti arī varētu tikt anulēti. Un nebūs tā, kā tu Žiga saki, ka visi punktiņi beigās skaitīsies, bet šobrīd to paļauties nevar, ka viņus izslēgs, ir jānoskaņojas un jāņem 3 punkti katrā mačā. Un piekrītu, šī komanda pret RFS parādīja pirmās tādas cerīgās pazīmes, ja vēl atbrauks jauni spēlētāji, tad noteikti vismaz Daugavpilī un Metēji noteikti jāuzmanās un punktus punktus. Es kāreiz, Edmund, nenosaukšu savu avotu, bet es dzirdēju, ka 99%, ka LFF būs problēmas, pēc kas, nu, tas nozīmē, ka LFF zaudēs. Tā kā šeit, es domāju, par to rupi sakot Spartakam vai Metei braucot spēlēt ar šo komandu, domāt par to, kas būs, nu, tas būtu muļķīgi. Un... Mm-hmm. Tad Žigas insēdus pret Verpakovska insēdu, paskatīsimies, kam būs labāks. Ejam tālāk. Nu, cerams, ka drīz atrisināsies šī lieta. Vēl viens temats, tīri RFS sakrā, ko mēs pacēlām maču gaitā arī ar Edmundu, kad komentējām spēli rotācija, kā to izmanto šobrīd tieši Viktors Moros, ka ir virkni spēlētāji, kuri maz minūtes ir saņēmuši pagaidām un arī netika pie šīm minūtēm mačā pret Noa, Marko Reigža, Vladislavs Sorokins, Bemeni Mana Kāleps arī uzbrucējis, kurš pirmajā kārtā izgāja, pēc tam aizbrauc uz izlasi, tagad trenējās, bet vēl nespēlē. Un vēl ir daži kadri, ko domāju tagad par šo, jo spēles laikā mēs daudz Redmundu diskutējām tieši. Es taču teicu to iepriekšējā raidījumā, laikam varbūt klausās, jo jau parotēja ar metu un visi zina, kā beidzās. Manuprāt, šobrīd nav tāds grafiks, it īpaši tagad sākumā, kad tur fiziski nevar atjaunoties. Mēs atkal visi redzējām, kāda komanda ir ar Šariču un bez Šariča, piemēram. Ok, šajā spēlē arī ar šo rotāciju minimālo, teiksim, vienalga 3 punkti, bet es uzskatu, ka tā rotācija rotācijas dēļ, nu, nav tas labi. Bet runāju arī Cikanaviču, te metas ar Ventspils spēlē, Un viņš pateica, ka tādu interesantu lietu, ka, nu, paskaties, kas mums rezervē sēž. Tur sēž cilvēki, kuri nekad dzīvē nav sēdējuši. Micevskis, kas tur ir bija līderis.
un tā tālāk. Un tad jau tā ir citādāka situācija, ka tev 14-15 spēlētāji kodols un pārējie ir tādi kā rezerves varianti, jaunieši varbūt. Tad RFS Rīgai tie spēlētāji ir līdzvērtīgi, kuri varētu spēlēt. Un tad nu, viņš saka, ka tur interesanti, tur arī to, ko es teicu pa Valmieru, tur jādomā, jāmeklē varianti. Un bieži vien nu, tie varianti arī ka nav tie labākie. Tā kā... Es tikai gribēju izteikt tomēr kritiku šoreiz RFS, jo manā skatījumā, ja Marko Regža, jauns talants, kurš pirmsezonu izgāja, kurš sevi rādīja sita golus, un viņi nolēma paturēt komandā, ja viņš pat pret no un pat uz maiņu neiznāk ne uz vienu minūti, un uz maiņu nāk Lemaičs un tā tālāk, tad es neredzu vispār, kāpēc viņš ir šajā komandā, kāpēc viņi neizierēs to pašu Daugavpili, kur viens pats Kokins cīnās pūlās, Daugavpili noderētu Regža, Regžam noderētu atkal spēles laiks un spēlēšana virslīgā. Un var, protams, teikt, ka RFS nav tik dziš uzbrucējis soliņš, bet nu redzējām, ko Adio var spēlēt šajā pozīcijā, Lemaič arī pagaidām velk to vezumu un pagaidām nav skaidrs, ka pēc nepieciešams Regža ceru, ka tas mainīsies, ka kādā mačā pēkšņi arī Regžam tiks dots vārds un viņš sevi pierādīs, bet pagaidām atkal sanāk tāda sezona tāda. Es neatceros, ko Viktors atbildēja uz šo jautājumu, man liekas, ka tu uzdevi. Nu, teica, ka jāizcīna vieta pamatsastāvā, ka nevienam tā pat. Jā. Ar labdarību nedodarbojamies. Nu, es arī to gribēju pateikt. Tur es nezinu nekādus insaidus vai nē, nu vienkārši varbūt Marko slikti trenējās nedēļu. Nu, un tad sanāk negodīgi mazliet pret tiem, kas trenējās. Nu, te tāds, mums, es domāju, ka grūti par to runāt, bet... Skaidrs, ka gribētos, lai Regža spēlētu, bet redz, kā sanāk. Labi, par jauniešiem Regžu nespēlē, bet viens uzbrucējs, kurš ir gadu vecāks par Marko Regžu, uzspēlē brīvdienās futbolu un kā uzspēlē četri vārtu gūmi. Ventspilī Marks Kurtiš, kārtas varonis, absolūti negaidīts kārtas varonis, redzot, kāda viņam bija statistika, kāda viņam bija iepriekšējie gadi. Tagad paklausāmies interviju ar viņu. Un tad turpinām par Ventspils un Metas maču. Kur tu biji visas iepriekšējās spēles un kāpēc tik vēlu ieradies uz futbolu? Paldies. Un ar ko te patās uz laukumu bija? Kaut kādu pusmomentu, kaut kur bišku pietrūka pret RFS, kad tev aizsargs atpakaļ vārtsargam bišku kaut kur nokavē, kaut kur nepaveicās. Nu, cerams, ka tagad iesi ir 4 gols un cerams, tā arī turpināšu tālāk. Lātiņi ir uzlikti. Statistika jau ir izpētīta Twitterī. Iepriekšējā visā tavā karjerā ir 7 goli, šodien 4. Kas notika šodien? Kas bija tava diena vienkārši vai tā sagadījās? Nē, es domāju, ka es pēdējos divos gados es diezgan smagi strādājis. Bija cēlim bija traumas, smagi izlaidu visu sezonu. Un pēc tam atgriezos uzreiz pirmā spēlē iesit golu un pēc tam kaut kā viss tas pārtrūk. Un ko tik es nemēģināju darīt? Meklēju visādas iespējas kaut kā sev savādāk sagatavot spēlei vai kaut ko, bet nu, nezinu, kaut ko šajā nedēļā bišķi pamainīju savu grafiku, savādāk trenējos, savādāk strādāju un ar kur ir arī rezultāts. Pastāst varbūt vairāk par tām divām nedēļām pēc pēdējās spēles. Jauns treneris, treniņu process mainījās. Kāds vispār noskaņojums ir šobrīd, jo visi zinām, ka Ventspilī, teiksim, tā ir grūtības. Jā, nu, pēc pēdējās spēles pret Liepāju bija neveiksmīgs zaudējums. Tad aizbrauc viss vecais treneru kolektīvs, tad bija tāda liela neskaidrība, kas būs tālāk. Un to pirmo nedēļu tie treniņi nebija tie nopietnākie, bet no šīs nedēļas sākām normāli jau pēc kaut kādu treniņu plānu trenēties. Un es domāju, šodien tas arī nes rezultātu. Vairāk atstrādājām kādas taktiskās nianses un beidzot iestām vairāk pa vienu golu. Kā skaties vispār šobrīd Ventspils skaidri šodien uzvara 5-2 pārliecinoši? Ko tu sagaidi no komandas turpmāk? Nu, es domāju, ka šī spēle mums dos lielu pārliecību turpināt tālāk. Nākamā spēle jau ir trešdien pret Rīgu. Rīgai arī nav tā labākā, nu, kā lai to pasaka, tā forma tagad. Stāvoklis. Jā, labākais stāvoklis. Viņiem arī tur savas iekšējās problēmas ir. Tā kā es domāju, mēs brauksim un nekas cits kā tikai 3 punkti mums neinteresē.
Jā, atceros ļoti spilgti Marka Kurtiša ieiešanu virslīgā 18 gadi Liepājā, gūst vārtus Kurzemes derbijā, spilgts. Pēc tam nākamajā gadā uz komandu atnāca Tamas Spertī. Mēs visi zinām, kā viņš māk strādāt ar jauniešiem. Likās, ka Kurtiš vēl augstāk pacelsies, bet notika kaut kas, kas piebramzēja šī futbolista karjeru. Un tikai tagad, jau 4 gadus vēlāk, citā Kurzemes pilsētā Ventspilī, parādījies un arī licis par sevi runāt. Es zinu, kas noticis. Insights. Tamas Spertie nelika spēlēt Kurtišu un Tamazam, cik es zinu, cik es dzirdēju, bija konflikts ar Tamaza... Marka. Tu Tamaza Marka tēvu un nu, tā tur diezgan sanāca. Tāpēc Markam bija jāmeklē jauna komanda vēlāk. Trauma nopietni, nu jau laikam 2 gadi pagājuši Jelgavas sastāvā un šobrīd, jā, varēja just tajā intervijā, ka man likās, ka viņš tāds būs ļoti priecīgs, viņš bija priecīgs, bet varēja just, cik viņam tas bija svarīgi, kā viņš saka, ka ko viņš tik nav darījis un tā tālāk prieks par viņu. Kopumā par spēli man te, nu, daudz visādu domu un emociju, bet par metu runājot varēja redzēt pirmkārt, cik emociju bija, iztērēts tajās trijās spēlēs, kur viņi beigās izcīna punktus, un viņi tādi patukši izskatījās gan emocionāli, gan divcīņās. Nebija tādas enerģijas, kā bija pret Valmieru to pašu, pret RFS. Un vēl par to, ko iepriekš Arkādijs teica, mājas spēles, nu, ir atšķirība liela, vai tu spēlē laukumā, kurā pavadi visu gadu, kā tas ir Hanzā metei, vai arī jauns laukums ar citiem izmēriem varēja just, ka viņiem nebija pārāk ērti kaut kā, un nu, Ventspils vienkārši sabradāja, kaut arī 1-0 meta bija vadībā, ļoti viegli atguva vadību Ventspils, un principā bez variantiem plus mīnus tādam rezultātam bija jābūt Valmierā, tāda pati, man liekas, atšķirība bija līmeņos kvalitātē, kā tas bija Valmierā. Nu, meta īstenībā labi sāka spēle, tas, ko tu minēji, 1-0 panāca, un tur, starp citu, bija tieši tāda epizode, kur tu saki, ka tukši, bet kur, nemaldos, tas bija Ozoliņš, kurš izrāva Tkačakam no kājām bumbu, kur uzvarēja tādu labu divcīņu, parādīja tādu vēlmi spēlēt, dabūja 1-0, un tad es teiktu vienkārši, Marks Kurtiš nokautēja metu ar savām arī tai skaitā individuālām darbībām. Nē, kā reiz, Kurtiš iesita kā reiz pēc identiskas situācijas, kur es neatceros, kuri tie bija divi, bet arī bumba starp divām kājām. Bumba paliek pie Ventspils, atdot piespēli Kurtišam. Un tad arī par to arī Andris Rihards teica, ka nu, es jautāju par izvietojumu, jo pamainīja Andris mazliet spēlē nevis 5 aizsargos, bet 4. Un tad otrajā puslaikā 5, viņš pateica, nu vienalga, kāda šodien būtu sistēma, mēs zaudējām divcīņā, tas Ventspils bija tiešām ļoti labi noskaņojies, ļoti, ļoti tādi dusmīgi izskatījās, principā bez variantiem. Nu tur bija viens, kad viņi panāca 1-1, tad viens no Ventspils grūzīniem nogrūda, principā Fedoroviču, vienu no diviem centra aizsargiem, Fedorovič izslēdzās no spēles un palika tikai Uldriķis un Kurtiš savāca bumbu un aizgāja viens pret vienu nospēli apspēlē un iesiet skaistu golu. Bet par Ventspili, kā tu domā, vai šie 5 gūtie vārti, vai tas, ka tagad ir iespēja vietējiem trenerim, speciālistam patrenēt, vai tas dos kaut kādu pozitīvismu arī turpmāk, vai tā bija tikai viena izņēmuma kārta pret pretinieku, pret kuru bija parūcīga spēlē? Es domāju, ka labākais variants grūti būs pirmām kārtām atkal 5. Datumā, tas sanāk jau pavisam drīz, kaut kas notiks kluba iekšienē, kur parādīsies cilvēks, kurš varēs pieņemt lēmumus. Tad es domāju, ka daļa no legionāriem būs prom, tas tomēr novainās komandu un nu, visa tā situācija, es domāju, nav viegli trenēties. Var uz vienu spēli savākties, ir tīpaši tagad, kad bija 2 nedēļas, kā saka, pauzīte. Un visu to, visu meta dabuja sajust. Bet, kad ies spēles katras 5 dienas reizi nedēļā, es neredzu resursus, kuru Ventspils varētu nu, stabili vākt punktus. Un tagad arī kalendārs, Ventspilī, Rīga, RFS, Valmiera.
Nu jā, par to, ar ko arī sāka sezonu Ventspilnieki. Treneris Kičigins, Andris Rihards, teica, ka ļoti labi viņu zina, jo dublieru čempionātā viņš ir trenējis Ventspils dublierus. Ko tu, Žiga, zini par viņu, kāda ir bijusi iepriekšējā saskarsmē un kā tas viss izpaudās pirmajā spēlē, proti, cik tas viss bija tāpat, kā iepriekš dublieros vai strādājot vēl Ventspils sistēmā? Saskarsme bija minimāla tikai tad, kad pēc traumām bija jāspēlē dublieros, bet nu, es kā no pirmās komandas man vienkārši pateica spēlēt, es tur puslaiku nospēlēju, bet nu, ļoti prasīgs, ļoti kaut arī gados cilvēks, bet ļoti arī emocionāls. Man liekas, ka vēl šajā spēlē viņš to tā turēja sevi, bet principā var nu, tāds ar zakalku, es nezinu, kā latviski ir tāds. Rūdījums. Rūdījums ļoti labs, jā, viņam un pieredze. Patīk tāds agresīvs futbols tiešām, viņam daudz cīņas, daudz garo bumbu, vismaz tā bija agrāk. Un, nu, un ļoti daudz liek uz fizisko, jo tur dzirdēti cipari, ko dublieros tur skrien nu, kosmos. Un viņš tāds ļoti, ļoti lielu, kā saka, likmi liek uz fizisko sagatavošanu. Skaidrs, ka tagad ar komandu diez vai viņš var panākt kaut kādu jūtumu progresu, bet arī ar puišiem runājot treniņos, tā, nu, kārtīgi var iedot iekšās, ja tu tur kaut ko muļķībām nodarbojies, bet no otras puses, te ir tāda situācija, ka jums jāvienojās ar komandu, ka ja mēs trenējamies, tad trenējamies normāli, jo nekādu citu variantu nav naudas, nav, nu, it kā prasīt nav ko no spēlētājiem. Es domāju, ka Igors vienkārši parunāja ar viņiem, saka, ja mēs ejam, tad ejam, ja nē, tad nu, labāk nevajag. Jo tagad nekādu variantu kaut kā ietekmēt komandu, tur, zin kā, ar sodiem vai vēl kaut ko nespēlēšanu, nu, es domāju, ka nav tāpēc visus tāda godīguma un varēja just. Treneris arī bija priecīgs par komandas attieksmi, par to tiešām respektu visi spēlē, izņemot, laikam, Mamahu, kas ir tādi skaitījās pamatsastāva spēlētāji. Otras puses, ko futbolistiem darīt, nu, viņi tagad nekur aiziet nevar, jāgaida transfēra loks, un, piemēram, tās pats Kurtiš, man liekas, atbildēja daudziem, kas jautā internetā, kāpēc viņi tur spēlēs, priekš kam viņiem tuši nemaksā naudu. Es domāju, ja viņš nespēlētu, nu, tad nekādas intereses nebūtu. Šobrīd viņš iesit 4 golus, iekļūs, man liekas, top 3 bombardieru virslīgā, Nu, varbūt kāds arī ieraudzīs viņu, gribēs pie sevis paņemt vasarā. Jā, top 4, ir tabula ar bombardieriem, mēs varam paskatīties Ventspils vienīgi pozitīvā tabula šim klubam, kur Marks Kurtiš atrodas 4. Vietā aiz Kroļa, Miloševiča un 5 vārti arī Junusa Muritava. Lai neapvainojas Marks un viņa tēvs, bet būtu vērtīgāk bijis komandai, ja viņš tos 4 golus katrā pa vienam iesistu un tādus svarīgus vārtus nevis izšautu vienā spēlē, bet ja kurā gadījumā pozitīvs pavērsiens. Man vēl viens tomēr jautājums Žigam, varbūt es skrienu par tālu uz priekšu, bet ja mēs pamodulējam, ka leģionāri, kā tu saki, liela daļa aiziet projām un paliek šie te vietējie puiši, kurus mēs jau diezgan daudz redzam, kuri daudz jau šobrīd ir pamatsastāvā, vēl varbūt ir tādi, kas gaida savu iespēju. Nu, nosacīti pagājušā gada Ventspils dublieru komanda. Vai viņi var ar metu, piemēram, to pašu tabulā pacīnīties garākā termiņā līdz sezonas beigām un savākt vairāk punktus? Jā, būtu godīgam pagājušo gadu nevienu dublieru spēli neesmu redzējis. Bet tur ir Bita Ļočkovska, kur šobrīd pazuda. Droši vien, ka ir, un ar norunu, ja paliek, rupi sakot, Lazarevs, Bagdaškins, nu pāris vietējie. Nu, tad es teiktu, ka var, bet es domāju, ka meta būtu favorīts. Divs rīns vēl debitē mačā pret metu, pat varēja gūt vārds diezgan tā atmiņā paliekoši, vismaz man vēroja spēli. Man palika atmiņā vārds un uzvārds, tāds kā supervaronim no Marvel. Bet prasīju tur vietējiem treneriem, kas bija stadionā, it kā esot foršu puika gudrus un godprātīgi strādā. Ka Igors iedeva viņam iespēju debitēt, tas tāds arī jā, pozitīvs moments. Tagad noskatāmies visus vārtu gūmus no aizvadītās virslīgas kārtas. Diezgan daudz to bija. Vismazāk bija Daugavpilī, kur bija tikai viens. Jevgenijs Berjoskins atnesa uzvaru Liepājai.
iedzīt šo uzbrukumu uz priekšu. Maras švārtu priekšā un tomēr vārtas. Jā, izskatās, ka pat neklāt, jo, bet savas spēlētāji no Foso Apijas bumba nokļūst vārtos. Tagad atkārtojumā par to pārliecināsimies, vai tieši pretēji apgāzīsim šo teoriju. Tagad piespēlu stālo stabulu Kuadio. Tagad gan Kuadio, 2-0, Cedriks Kuadio pēc piespēles no kreisā flanga. Palielina pārsvaru RFS tikai pirmā puslaika beigās. Pēc 21 stundas atpakaļ Ronalds Putāns laukumā, bet tagad 3-0. Profesors Artūrs Zuziņš atroda Villelu soda laukumā, izgājiens 1-1. Pirmajā puslaikā teicām, ka Villela neizmantoja vienu labu momentu, uzsist pa bumbu. Renārs sitiens un atvairas Krupskis nu tieši virsū. Krupskim arī bija šis sitiens, vēl viens sitiens, tagad gan bumba ir vārtos Darko Micevskis gūst vārtus savus otros vārtus sezonā. Nu, varbūt tas ir sveiciens. Laurīzas krienu aizskrien, viņš no Žigas. Maurīza! Vārti! Pirmie vārti no komandai Virslīgā! Brīnums! Miraklis Maurīza iesitis vārtus, RFS ielaiž vārtus. Es atkal izcelšu piespēles auto. Bet atkal no tieši iet uz priekšu vēlreiz viens mēģinājums. Kas par sprintu un vigra Maurīza 4-2! Maurīza! Fantastika, ko dara Noa, atkal izvēt 1-1 pussargs savas komandas spēlētāju, ja nekļūdos, tas bija Šeremetos. Varbūt redzēsim atkal atkārtojumā, 2-4, kas to būtu gaidījis, ka Noa gūs divus vārtus. Aleš spēlē aktīvi, tur Velozu nokritis, bet turpina Rīgiem šī uzbrukums un bumbi ir vārtos! 1-0 rezultāts ir atklāts, Rīga izvirza savu vadībā, Valmieris šķiet... Nedaudz aizmīga. Dāvā! Šobrīd centra aizsargs dodas uz priekšu. Piespēle Mēnā! Kamilo Mēnā! Un bumbi ir vārtos! 1-1 Kamilo Mēnā! Kolumbiešu 18 gadus vecais futbolists. Pirmo reizi šodien viņš dodas Valmieras komandas sākuma sastāvā. Džibrils Gejs, ko viņš darīs? Piespēle Krolim, Raimonds Krolis, bumbi ir vārtos! Raimonds Krolis gūs savus piektos vārtus šajā sezonā. 2-1 Raimonds Krolis panāk vadību. Iepriekš īpats provocēja Rīdznieks uz noteikumu parkā pusotnu laukumā, panākot pendeli. Tā netika realizēt, tomēr pie vadības valmierieši tiek. Atkal Tīdenbergs. Gatavot centrēm, Tīdenbergs apsteidz sit un iesit Liepāja 87. Minūtes izskaņā. Iesit Jevgeņijs Berjoskins, nevis kāds no uzbrucējiem, bet gan Baltkrievs Berjoskins, kurš pagājuši gadu šeit guva divus. Un redzat emocijas, cik sarežģīta uzvara šī ir Liepājai. Atkal noslinko šeit Kačuks, atkal neiet pēc bumbas, pīstami, vapnē! 1-0! Viss sākās no Kačuka atkal, viss sākās no Kačuka, meta Ventspilī izvirzās vadībā. Vai tik ātri, bet pelnīti, kad vai tik ātri bija gaidāms, bet pelnīti neapšaubāmi, kuru tur sēdz, kurš tas vārtu guvējs. Bet vien epizodu un viss beidzās. Kurtīšs ar bumbu! Kurtīšs labā pozīcijā 1-1! Kas šis ir par sporta veidu? Otrie vārti un pirmo reizi Marks Kurtīšs izceļās. Ļoti ātri panāk izlīdzinājumu, ļoti līdzīga situācija. Kurš no meča spēlētājiem tur nokrita, tad dūrās, bet Ventspilnieks lūdzu, ko nozīmē vinnēt divcīņu. Saknievičs saskušu palicis. Ventspilnieku pusē! Marks Kurtīšs! 2-1! Kas pa sportveidu joprojām turpina uzdot šo te jautājumu. Ventspils jau ir vadībā 2-1. Ka jā, nu metē šis ir tāds sens nits. Ai, raujās no Uldriķa projām! Kurtīšs! Hetriks, dāmas un kungi! Marks Kurtīšs uzsprākst, kā es nezinu kas, kā pumpuri pavasarī. Trešie vārti Markam Kurtišam, trešie vārti Ventspilniekiem. Dusalī jau piespēlē Neilā! Kurtiš! Man sāk trūkt vārdu šobrīd. Marks Kurtiš! Ceturtie vārti Markam Kurtišam. Nīgs Dusalī jau ar draugiem nosvin arī. Jā. Dusalī jau centrē Neilands Andžokovičs sitīs, nevis Neilands gāja pēc bumbas, Andžokovičs nedev. Nu, iespējams, ka ir vienošanās, ko kurš tur darā. Andžokovičs piektos vārtus gūs šai mačā un beidzot viens spēlētājs, kurš, kas nav Kurtišs, kurš ir gūs vārtus. Un tagad Melnīs 2-1 iziet
piespēlē, neglāb šeit vairs Lazarevs, nu Ventspils aizsardzība. Neklausīja treneri un nenospēlēja līdz galam. Ļoti smagnēja, smaga spēle abām komandām sanāca Celtnieku stadionā, Daugavpils pret Liepāju, Liepājnieki izrā uzvaru ar 1-0. Emocionāli, protams, tā bija ļoti svarīga uzvara, bet vai Liepāja izdarīja kaut ko tādu, lai mēs teiktu, oho, šī komanda atgriežas atpakaļ sliedēs, lai gan izcīda divas uzvaras pēc kārtas, abas ar vienādu rezultātu, abas izbraukumā pret pretiniekiem, kuri tāpat vienkārši tos 3 punktus nedod, un nevaram vēl teikt, ka Liepāja ir tajā pašā plauktiņā liekama, kur RFS Rīga Valmiera. Chronologiski, Edmunds pirmais, chronologiski tā bija nākošā spēle pēc spēles Valmierā sanāk, un ja spēle Valmierā, es vienkārši viss biju iekšā tajā ekrānā, un tur viss ātri mainījās uz laukumu, tad no Daugavpils tiešām pāris reizes iemigu, un, nu, un arī tā, nezinu, kāpēc, bet tā atspīt tas laukums, nu, diezgan par spēli runājot. Liepāja pareizi tā, kādī saki, man liekas, vēl neko nav parādījusi, ka viņi ir atpakaļ, un viss ir tā monotoni, varbūt tā ir domāts, es nezinu, bet rezultāts ir. Skaidrs, ka svarīgs ir rezultāts, bet šobrīd es neredzu variantu, ka viņi cīnās par top 3, redzot, ka kādā formā ir Valmiera, un, nu, skaidrs, Rīga RFS. Sanāk, ka mums šobrīd nevis tāds lielais četrinieks, bet trīnieks. Un skaidrs, ka Daugavpils tur trīniekā tas bija tā, es domāju, ka laika jautājums, viņi tur cīnīsies labi par 4. 5. Vietu. Bet emocionāli varēja just trenera Andreja Kaļiņina tādu emocionalitāti blakus laukumam. Tas piedeva tādu, bet pati spēles kvalitāte. Dažreiz Izraels Olā bija tāds, kurš varēja tur atdzīvināt to spēli ar savu ātrumu, ar driblu, bet kopumā tāda, jā, monotona spēle. Daugavpilī bija trīs super momenti, lai izšķirtu šīs spēles liktendi par labu sev. Jā, Izraelam bija pirmās divas iespējas, un tad arī Nortiem sitiens ar galvu absolūti netraucēta no vārta priekšas. Mēs, kad arī atkal atgriežoties pie simboliskajām izlasēm šajā kartā, nu šajā 1-0 spēlē tur arī aizsargi pieļāva kļūdas, un neteiksim tā, ka tur aizsardzība dominē pār uzbrukumu, vienkārši uzbrukums bija nu, pašoks, teiksim godīgi. Un tad sastādot šo izlasi, mums bija doma par veco laiku formāciju izveidot ar 5 uzbrucējiem, 5-3-2 schēmu uztaisīt simboliskā izlasē, kā senos laikos, ņemot vairāk, ka šajā kartā bija 4-2, 5-2. Protams, arī Valmiera Rīga spēlē tur daudz uzbrukumu un ļoti skaisti uzbrucēja tieši spēlēja. Nu, tas tā pa jokam, nu par Liepāju, ko lai pasaka, katru reizi var atrast savus attaisnojumus, Kurzemes derbijs, tas ir kā fināls, tu nevari rādīt skaistu sniegumu, Daugavpilī, nu tur taču tas Celtnieka segums sliktais. Tur taču visiem grūti. Visiem grūti, gaidām Liepājas īsto futbolu, īsto seju, jo projām pagaidām mēs to neredz. Tagad pret metu būs izbraukums arī. Viegli nebūs. Jā, jo visi tur zaudē punktus pareizi. Bet vismaz meta ļauj spēlēt futbolu, tā kā Liepāja visas iespējas parādīt beidzot. Labi, pārējām pie ārzemēm bieži nerunājām pavasarī, bet tagad tiešām ir iemesls. Latvietis ir izcīnījis Polijas kausu otro reizi vēsturē. Vladislavs Gutkovskis ar Rako komandu ir pacēls trofeju un uzreiz pēc tam Žiga viņam zvanīja. Nu, internets bija tāds, kāds bija, bet dažas emocijas varēsiet noķert no svinībām un pēc tam parunāsim par Vladislavu šo sezonu Polijā. Vladislav, es zinu, ka esi Gertuvē, kļuvi par Polijas kausa ieguvēju, pastāsti par emocijām, kas darās Gertuvē. No, tiesām nezinu, ko var tagad pateikt. Pirmas emocijas ir ļoti lieliskas un vēl man šķiet, kā nesapratu līdz galam, to mēs šodien izdarījām. Un esmu ļoti, ļoti priecīgs, kā esmu šajā komandā un kā šodien ir tā diena, kā mēs uzvaram. Alus un šampānieša daudz izdzerts? No, tagad jau drusciņi izdzeru, jau vēl ir viss priekšā, tā kā
tā kā visu šodien dzersim, domāju, ka visu šodien būs ļoti, ļoti, ļoti kārtīgi. Par spēli? Parādīt mūsu, jā, rādi. Recertu, kā mēs zinājām un visu to. Forši, par spēli, Vladislav, par spēli pastāsti. Manuprāt, negaidīti sīva spēle izvērtās. Ko teiksi? Nu, jā, kā šodien bija kaut kā ļoti, ļoti maz momentu. Un arī mūsu komanda, arī viņu komanda. Un kaut kā man šķiet, kā bija pietrūk šodien drusiņa emocijas un momentus. Tā kā, nu, man šķiet arī no tās puses, tā kā ir bija šodien fināls. Un neviens negribēja zaudīt vārtus. Un arī ļoti spēlē ļoti astarožna. Uzmanīgi. Uzmanīgi un arī tāpēc tāda bija spēle, bet tiešām līdz galam, līdz pēdējiem minūtei, kad mēs vēl uzaldējām, Lai padzied, parādi, kā dzied cilvēki, kā dzied. Neraugoties uz to, ka Gutkolskiem tieši Polijas ekstraklasē sezonas otrajā pusē retika atsināk gūt vārds, bet kopumā viņš ir starp komandas trīs rezultīvākiem spēlētājiem šozon, ja skaita divus turnīrus, Kalsu un ekstraklasa. Un diezgan pozitīvi pēcgaši, jo beidzot ir izdevies izcīnīt trofeju, kas ir pirmā kluba vēsturē. Jā, kaut ko manis gaidāt, laikam, bet īstenībā man nav tāds izkristalizējies ļoti skaidrs viedoklis. Jo viena lieta ir jāsaka, ka nav viņam īsti konkurenta komandā, ar kuru viņam būtu jācīnās par spēles laiku. Viņš ir vienīgā tāda īsta opcija centra uzbrucēja postenī, cik es zinu. Un brīžiem viņu es lasu, cik es lasu atsaucumus, skatos spēles, brīžiem viņu pakritizē, ir viņam tie tukšie posmi, kad viņš nespēja būt vārtus. Bet atkal tās schēmas, kad ir viens izvirzītais uzbrucējs, nu labi, ir tur tāds Lewandowskis, kuram vienmēr atradīs iespēju būt vārtus, bet ja mēs runājam piezemē tā drusku, diezgan smagi viņam bieži vien klājas, presē viņu pamatīgi par diviem sēdus. Un Rakov ir tā komanda, kuriem ļoti radoši labi centra pusargi, uzbrūkošie pusargi, kuri bieži gan tur ar palsatieniem izceļas, kuri ieskrien zonās. Un bieži vien Gutkolskis rada viņam tās brīvās zonas un paņem to uzmanību uz sevi. Līdz ar ko tā rezultavitāte no komandas, kas ir stabili trīniekā, un viņš ir vadošais uzbrucējs, viņam nav pietiekami laba. Un to daudz atzīmē, bet atkal, ja mēs runājam par to pašu darbu apjomu, nu te koks ar diviem galiem. Ir arī neapmierinātie fani, ir apmierinātie, bet Kausa izcīņā viņš tiešām bija viens no varoņiem, katrā mačā guva pa vārtēm, izņemot finālu. Un ja tas Kausā tur būtu jāstala procentuālais sadalījums, tad viņam tiešām piedēja liels procents šīs trofejas izcīnīšanā, diezgan lieli nopelni. Un grūti pateikt, kā tur tālāk attīstīsies situācija, vai Vladislavs varbūt tēmēs uz citu komandu, cik dzirdēju, tad būs tur diezgan arī lielas pārmaiņas komandā, vairāk spēlētāji dosies prom. Interesanti, kad rāsņā komanda visi ļoti izceļ Polijā tieši šo klubu, ņemot vairāk, ka budžets tam ir neliels. Varbūt es nezinu, ar ko mēs varam salīdzināt Latvijā, tā uzreiz grūti pateikt. Nosacītā varbūt pat Daugavpils tādā ar mazu, salīdzinošu mazu budžetu, bet trīniekā ar skaistu futbolu, ar tādu trenera rokrakstu, lielākās uzslavas patiešām visi trenerim tieši velti. Tā kā tādā ziņā Vladislavs ir labās rokās un noteikti daudz labu zināšanu iegūst no viņa. Skatījos vakar spēli un nu, kā jau fināls nebija pārāk skatāma, nezinu, neesmu redzējis daudz un noķēru sevi kareis. Man šī Valmiera spēle man šobrīd vienkārši vēl cik jau pagājies joprojām par to spēli. Un jā, ieliktu Valmiera spēli tādā smukā stadionā ar zaļu zālīti, oj. Un, bet skaidrs, ka tā nav kritika finālam, fināla retika. Beigās jau otrais puslaiks arī sanāca, ka ielaida golu un atspēlēšanās. Visforši pirmais puslaiks bija tāds ļoti miegains, ļoti lēns. Bet prieks par Vladislavu tiešām, kā teica, pieci vārti Kausa izcīņā prēmiju dabūs gan jau labu.
Un arī CV ieraksts, jebkurā gadījumā viņam ir trofeja klāt, tas arī nāk tikai plusā. Es tomēr atļaušos drusku noiet no mūsu scenārija, un ja jau Žiga pats ieminējās par Valmieras spēli, vēlreiz noskatījos pilnībā šo spēli ierakstā, lai gan biju klātienē. Es teikšu tā, jā, ierakstā es liktu nu, 7 no 10. Man varbūt tāpēc, ka es jau biju redzējis klātienē, un man likās, ka nav tik forši, ja klātienē bija 10 no 10. Tas vēlreiz bija parādot, cik tomēr svarīgi redzēt klātienē, un ja tribīnēs atļaustos līdzutējus, tad klātienē un televīzijā tomēr divas dažādas lietas. Es nebiju klātienē, tāpēc man 9 no 10, 9 stabili, jo tur varēja just to atmosfēru stadionā, pat, nu, ka tur ir cilvēki, ka tur ir enerģija, ka tur ir nervs un ātrumi, kvalitāte, visu varēja just šoreiz, tāpēc, protams, ka dzīvējā foršāk, bet ja nebūdams tur, 9 simts punktu. Es ielikšu astotnieku, jo tomēr uz otro puslaiku otrā komanda neatbrauc. Mēs ceram, ka atbrauks komanda ar nosaukumu RFS 4. Datumā, kad Valmiera atkal spēlēs savā laukumā pret RFS. Mums būs arī lielā tiešsaide, Edmunds arī būs uz vietas. Valmiera pret RFS spēle, ko noteikti tagad ar nepacietību gaidām atkal berzēm rociņus, ka būs kvalitatīvs futbols un skatāms futbols abu komandu izpildījumā. Ar ļoti neparedzamu gala iznākumu. Ko sagaidat? Man ļoti interesē, ko izdomās RFS treneru štābs pēc pirmās spēles, kad principā tas Valmieras Romps apspēlēja. Skaidrs vēlāk bija saprotams, kāpēc Strumija tādā bija nepārāk labā formā, tur visi tie Covid un tā tālāk. Bet principā tas Romps, Valmierē, kur ir Kotas, ir Lagadze un visi pārējie Punculs, kas tur spēlē Žalisko. Žalisko mazāk, bet tur viņi visi tādi, kas pie pirmās iespējas nemeklē piespēles. Viņi kā reiz ņem uz sevīm, velk to bumbu, apspēlē viens pret viens un viņiem spēlējot to rombu, viņiem jau no paša sākuma ir skaitliskais pārākums, bet vēl pie tā, ka viņu ir vairāk, viņi arī apspēlē un taisa to pārākumu vidu. Un man interesē, ko Viktors izdomās, vai viņi pāries ar spēli ar pieciem aizsargiem, kad centra aizsargs var vienkāršāk, drošāk, teiksim tā, iet vidu, vai viņi ieliks trīs balsta pussargus, vai spēlēs arī kaut ko līdzīgu rombam bez malējiem uzbrucējiem. Jo, manuprāt, pirmajā spēlē tas bija viens no iemesliem, kāpēc Valmiera kontrolēja spēli, jo centrā viņi bija pārāk par RFS. Un tas man tā no futbola viedokļa ļoti interesē, bet principā es sagaidu kaut ko līdzīgu spēlē pret ar Rīgu. Tādu pašu Valmiera neiestu sēdēt aizsardzībā, spēlēs, centīsies spēlēt pirmo numuru. Es nezinu, kā RFS, varbūt RFS mazliet uzmanīgāk šoreiz spēlēs, bet es domāju, ka būs ļoti interesanti. Es tieši gribēju teikt, ka mana versija ir, ka RFS, es nezinu, kādu schēmu izvēlēsies ar cik centra aizsargiem, bet ka RFS izvēlēsies tādu piesardzīgu spēles modeli, iespējams, ar tādiem diviem izteiktiem balstiem, jo klātienē bija Morus, klātienē bija Verpakovskis tieši Valmierā pret Rīgā. Es domāju, ka viņi drusku nobijās no redzētā un tagad atbraukt un mēģināt paņemt spēli savos grožos par tādu pretinieku, kas savā laukumā trako. Es domāju, ka drīzāk RFS mēģinās kaut kur ar viltību, ar pretuzbrukumiem šādu spēles modeli izveidot. Arī jāņem vērā, ka tomēr Tamas spēlē tādiem, nu, principā diviem uzbrucējiem cenšas spēlēt, un tur vajag aizsardzībā tiešām nostiprināt aizsardzību. Un kāpēc Valmiera var atļauties tā spēlēt? Nu, tas, ko es novēroju, ka tieši tas centrālā vai vidējā līnija, viņi ļoti daudz atstrādā aizsardzībā, nepieminējis Silagadzi un Jokotu. Viņi visiem asociējas ar maziem tehniskiem nazīšiem, kuri prot ar bumbu izrīkoties, bet arī par to pašu Rīgu, kā viņas atstrādā aizsardzībā. Tas pats Silagadze atnāca vienkārši līdz savam stūra karodziņam, nozaga bumbu, un pēc brīža viņš jau tur veido saspēlu priekšā. Tā kā ļoti lielu darbu apjomu, ļoti daudz izskrien tieši pussargi, un kas vēl atļauja arī priekšā atrasties, piemēram, Menam un Krollim, diviem uzbrucējiem vai kā citās spēlēs Krollim un Sovam. Ka jābūt piesardzīgi RFS komandai, lai gan skatos tabulā, jā, RFS visvairāk būtu to vārtu, Valmierai vismazāk ielaist to vārtu, tā kā it kā vajadzētu būt labākais uzbrukums pret labāku aizsardzību, un RFS jāmēģina uzbrukt, bet domāju, ka Valmiera pēc pēdējās spēles būs noķērusi to sajūtu un turpinās uzbrukt. Jā, ko vēl liek piebilst, tas ir mačs, kas atkal visiem ir jāredz, visiem jāpieslēdzas jau stundu iepriekš,
Lai gan nebūs tā kā vēl pagaidām, mēs sāksim tiešai 15 minūtes pirms spēles, bet tāpat jau gaidīt, cerēt, varbūt savā starpā apspriest, kas būs. RFS iespējams piesātinās tieši viduszonu, lai noturētu Jokotu Silagadzi. Tas varētu būt tas taktiskais risinājums, un tas ir iemesls, kāpēc mēs varam domāt par trim centra aizsargiem. Bet labi, kā būs, tā būs. Noteikti sekojam līdzi lielajam futbolam sportcentrs.tv. Arī 5. Datumā būs dažas vērā ņemamas spēles, jau pieminētā meta Liepājā, arī mači Ķeizara mežā, un arī Daugavpilī, BFC Daugavpils pret Jūrmalas Spartaku. Spartaks, kas atkal ir ieradies ar Rēzeknē un gatavojas tagad jau atsevišķi tieši šai spēlē pret Latgales. Nemanot jau otrs aplis sākās, tik ātri viss pagāja. Jā, jo kaut ko izlaidāmies no pirmā, tāpēc arī sākās jau otrs. Bet par Valmiera RFS vēl viens fakts, tātad šīs komandas Valmiera vispār nereiz nav zaudējis, un RFS ir zaudējis vienīgi pirmajā kārtā tieši pret Valmieru. Šīs divas komandas citām. Pret citām komandām Rīgu ieskaitot nav nereizi zaudējušas, tagad tiksies savā starpā. Ir rēķini, ko nokārtot RFS atceras to 2-3 sapīgo Hanzas laukumā, gribēs atriepties, tā kā tā spēle, es patiešām sagaidu ļoti, ļoti daudz tieši no šī mača. Un runājot par to, ko Arkādijs minēja, ka stundu līdz spēlē jau jāsāk gatavoties, tad Jurģis Kalns teica, ka Valmierā gatavojas krietni vēl agrāk, un mašīnas ieņem labākās vietas pie žoga, kur jau 3 vai 4 stundas vai kādu tur to skaitli bija minējis Jurģis. Lai tikai nepalaistu garām iespēju, jo, kad spēle sākas, vietu vairs nav. Bet tu cerams, ka būs tāds labs laiks, ka nevajadzēs cilvēkiem sēdēt mašīnās, būtu varēs stāvēt ārā uz jumtiem, nu, ievērojot kaut cik, bet visus epidemioloģiskos nolikumus. Tābi gaidam lielo futbolu, šodien sakam paldies, futbolu bumbas turpina būt kopā ar jums kā ceļvedes virslīgas sezonā, un cerams, ka pēc kaut kāda laika arī ieskatīsimies citos turnīros, kuri kaut kad sāksies. Visu labu! Visu labu!